Labi izkustējušies, iepazinušies un pamodušies, jaunieši ir gatavi ķerties pie darba. Neraugoties uz to, ka ir brīvdienas rīts, Iecavas novada Zorķu bibliotekā uz galda rindojas papīra lapas, zīmuļi, krāsas un citas lietas, kas nepieciešams, lai līdz vakaram taptu 2 minūšu animācijas filmiņa, kuras mērķis ir veicināt jauniešu izpratni par saslimšanas iespējām ar HIV un AIDS. Tā tēma ir nopietna, bet viņa ļauj mums tā kā paskatīties varbūt savādākām acīm no jauniešu puses un tā kā iemācīties varbūt laicīgi novērtēt tās pieaugušo lietas, kas tika, nu, diezgan ātri arī skars mūsu. Vispirms jāizdomā stāsts. Šoreiz tas būs Mīles trīstūris, kura trešais dalībnieks ir HIV. Tas HIV vīrus tiek nodots gan šim jaunajam vīrietim, gan arī bērniem, kas viņiem tā kā piedzimst. Tad, nu, mūsu doma parādīt, kad nu, arī, nu, kad teiksim, bez tās izsargāšanās, nu, viņi tā kā, nu, to kaitējumu nevis tikai viens otram nodot, bet arī tā kā nākamai paaudzē. Interesants ir arī pats filmiņas tapšanas process. No čaklā animatoru pulciņa vienīgi Reinis zina, kā to darīt, jo vienu šādu filmiņu kopā ar 20 citiem jauniešiem no visas Latvijas jau ir veidojis. Nu, un tagad viņiem uzdevums ir uztaisīt animācijas filmu no plastilīna. Tagad viņi pašreiz veido stāstiņu. Nu, un pēc tam izveidos skatuvi, plastilīna figūras, un tad jau lēnām aizies. Tas būs tāds grūts process. Grūtības Zorģu jauniešus nebaid, un ātri viens stāsta varoņi pārvēršas plastilīna figūrās. Darāmā vēl ir daudz, bet jaunie animatori atzīst, ka process ir ļoti interesants, un noderēs neviena izveidotā filmiņa, kur augustā tiks rādīta projekta Animē dzīvi noslēguma pasākumā, bet arī iegūtā pieredze. Jaunieši pat pieļauj iespēju, ka kādā citā reizē izveidos animācijas multenīti Zorģu bibliotekai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.